Re, viss ēters ir te! Tālrunis 112, lai ārkārtas situācijā izsauktu policiju, medicīnisko palīdzību vai ugunsdzēsējus, zināms daudz vietu pasaulē. Latvijā jau novembrī darbu sāks jauna 112 zvanu pieņemšanas sistēma, kas iedzīvotājiem palīdzību no operatīviem dienestiem ļaus saņemt ātrāk. Lai tas notiktu, Cēsīs atklāts moderns 112 zvanu centrs. Pašlaik, ja cilvēks, piemēram, par zādzību informē zvanot uz 112, viņš par notikumu pastāsta zvanu centra dispečeram. Tās zvanu tālāk pāradresē valsts policijai, kur cilvēkam par notikumu nākas visu stāstīt vēlreiz, zaudējot laiku. Ieviešot jauno sistēmu informāciju par ziņojumiem, kuros nepieciešama operatīvo dienestu palīdzība, jau zvana brīdī saņems visi iesaistītie dienesti un nekavējoties varēs reaģēt. Ja tas, piemēram, ir ugunsgrēks, ja, kartiņā būtu norādīts, kāda apdzīvota māja, cik stāv, ja, un dienas tāds jau zinātu, tātad, cik mēs resursus izsūtam uz kādu adresi. Ja savukārt tas, piemēram, attiektos uz valsts policijas jautājumu, kompetences jautājumiem, noticis ceļu satiksmes negadījums, piemēram, ja, arī sarunas laikā cilvēks jau resursu vadītājs valsts policijas pusē saņemtu to kartiņu un spētu rēģēt. Kārtiņa šajā gadījumā nozīmē datorā aizpildīta informācija par negadījumu, kuru redz visi iesaistītie dienesti. Vienotā zvanu apstrādes sistēma darboties sāks novembrī. Lai tas notiktu, Cēsīs izveidots moderns zvanu centrs, kur pagaidām notiks šīs jaunās sistēmas testēšana, kā arī dispečeru apmācības. Daudz pie kā ir jāpierod, mācamies, trenējamies, dežūra viena ir aizvadīta ar labiem rezultātiem. Pārstāvis no neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta, kā arī valsts policijas, RTV uzsver, līdz ar pievienošanos šai sistēmai pašreizējie dienesta zvanu centri darbu nepārtrauks, taču cilvēkiem ārkārtas situācijās nebūs jādomā, uz kādu tālruņu numuru jāzvana. Cilvēkam nebūs jādomā, tur 3, 4, 5 tālruņi, kā tagad dotē mirklī, kad skolā maziem bērnam mēs viņiem mācīt tur 01, 02, 03, 110, 112, 116, kāda mums tikai numuri nav, katrai pašlībai ir savu numuru. Tas iet, kas iet uz valsts uz vienu kopējo platformu, ka būs tas telefons 112, un tad problēmas tiks atrisināts viss. 112 telefons visdrīzāk šķiro izsaukumus, atbilstoši dienestam mēs saņēmam no viņam izsaukumu un pildam izsaukumu atbilstoši mūsu jau esošiem algoritmiem un protokoliem. Tuvākajā laikā sāksies zvanu centru iekārtošana Jelgavā, vēlāk arī Rīgā. Iecere par vienotas zvanu apstrādes sistēmas ieviešanu valstī esot lūloti jau ilgus gadus, bet darbs pie šīs ieceres īstenošanas sākts 2018. Gadā. Šī sistēmas izveide kopā izmaksā 5,4 miljonus eiro. Lauri Jansone, Reinis Žegriņš, Vidzemes televīzija.